Reiz, Aleks, kā tu rudenī teici, kur tiem putniem jāstrien, ko viņi tajos dienvidos pazaudējuši? Jā, vieni tagad grauž saslušas akmenis. Jā, citi nabā pēcīnus. Gudrie zin, kur labāk. Nāc, kur vislabāk. Pievienojies zelta ziltiņai un 3 mēnešus papildinot kredītu saņem dubultā. Pie tam nākot no cita operātora un saglabājot numuru saņem 4,50 karmā. Ja putni būtu patiešām gudri, viņi palika siltumā uz visiem laikiem.